Re, viss ēters ir te! Rīt Latvijas barikāžu laika melnākā diena 1991. Gada 20. Janvāra vakarā apšaudes laikā gāja bojā divi iekšlietu ministrijas sargi – Sergejs Kononenko un Vladimirs Gomanovičs. Basteikalnā tika nošauts skolnieks Edijs Riekstiņš un nāvējoši ievainoti kinooperatori Andris Slapiņš un Gvido Zvaigzne. Gvido Zvaigznes sieva Daiga Latvijas televīzijai atzīst, ka šīs dienas vienmēr uzplēš atmiņas. Bet savam Gvidim viņa rāda augšup pret debesīm pacelt īkšķi un saka, vīra kinotalants turpinās mazbērnos. Plašākā aiz Kīncas reportāžā. Normund! Gvidis ievainots, nes savas vajag! Basteikalnā sašauto operatoru Gvido Zvaigzni ieveda Rīgas pirmajā slimnīcā, un nākamās divas nedēļas viņa sieva Daiga šeit cerēja uz brīnumu. Man bija tāds viens stūris gaitenī pirms reanimācijas nodaļas, kur aiz kā ērni stāvēju. Un, nav vairs mīļā dakteriņa Ķiķina, kurš bija viens, kas operēja manu vīru arī vēl viens, nu pat aizgāja vēl viens dakteris. Un, Es nepaspēju šiem kungiem vēlreiz savā dzīvē viņu samīļot. Pēdējo reizi pie sava vīra Daiga tika 4. Februārī. Man likās, ka bija tāds atplaiksnījums, kad viņš tā kā saprata. Un es, vienīgais, ko es varēju tajā brīdī, tajā, es viņam teicu, tu neuztraucies, mums bija ritenīts. Es saku, ritenīts bērnam ir salikts, viss ir kārtībā. Un tad man es teicu sapratu, ka viņš atkal aiziet. Un tas man liekas, varbūt, ka tas bija pēdējais. Tā kā, Gvidi, ja tu dzirdi, riteņi ir mainījušies. Gvido Zvaigzne mira 5. Februārī. Nelīdzēja ne daudzu cilvēku ziedotās asinis, ne no Zviedrijas atgādātais elpināmais aparāts. Tolaik viņa meitai Unai bija 5 gadi, dēlam Krišjānim gadiņš. Sāpes ir kļuvušas netik smagas. Prieks varbūt ir lielāks nekā pirms gadiem 20. Janvārī. Dzīve mainījusies, mazbērni jau meitai ir bērniņi piedzimuši, dēls ir jau liels, dēlam ir 33 gadi. Un arī mazdēliņš, tā radošā lieta, kas bija vīram, meitas vecākais dēls Raivo, man liekas, ka viņā ir kaut kāda tā mākslinieckā inteliģence, tā tieksme uz radošām lietām, viņš zīmē tā kā multfilmas pa kadriem, pa kadrējumiem. Tā kā kaut kas tur no kino ir. Šodien Daiga Zvaigzne satiek Dzintru Jakubāņecu. Dzintra bija ārste, kura sašauto Gvido ved uz slimnīcu. Un mēs sapratām, uzreiz sapratām, bet mēs sapratām arī to, cik smags ir ievainojums, cik ātri mums ir jāsteidzas, cik ātri mums ir jāsazvana. Un vēl mēs ļoti arī sapratām to, ka apšaude jau turpinās. Un manā mašīnā notika, man bija arī vēl operators Zigurds Vidiņš. Un visu to kopā saliekot un raugoties uz šo ar šīs dienas acīm, liekas, ka nu, tādas bail nebija ne maz, drosme liela, bet varbūt tas bija arī jaunības maksimālisms. Rīgas pirmās slimnīcas mediķi, kur dežurēja barikāžu laikā, saka, tas bija darbs, kas vienkārši jādara. Tāpat kā Gvido, vienkārši bija jāfilmē. Bet Daiga uzsver, ka viņu dzīve, kuru pārtrauca lode, nebija melnraksts. Ir ļoti svarīgi, ka cilvēki, dzīvojot kopā, spēj viņu nodzīvot kā uzreiz tīrakstā, bez labojumiem. Man liekas, ka tas ir baigi svarīgi. Tas bija par jums? Tas bija arī par mums, jā. Aikīns Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.